U18 pasaules čempionātā hokejā pirmās divīzijas A grupā Latvijai otrā spēle, šoreiz pretiniekos Norvēģija. Viņi pirmajā spēlē piekāpās Kazahstānai, Latvijai vārtos Jānis Voris. Spēle labāk iesāk Latvijas valstsvienība, daudz uzbrukām, arī vairākumā šeit tālmetiens Štolcam, lielisks Normans Norvēģijas vārtos, jāuzteic Norvēģi vārtsargs pašā sākumā, pēc tam atdzīvojās arī Norvēģija un Latvijas vārtos Jānis Voris. Pirmo spēli viņš izlaida, bet šeit ir ierindā. Otrajā periodā Latvija jau vairāk devās uz priekšu, daudz vairāk uzbrukām. Mintautišs lieliski nospēlēja pa apmalas un Deniss Fjodorovs komandas kapteinis gūst pirmos vārtus spēlē. Rehabilitējās viņš par neveiksmēju pirmajā mačā. Mintautišs jāuzteic, lieliski pie apmalas nospēlē un Deniss Fjodorovs nodemonstrē individuālo meistarību, iziet viens pret vārtsargu un pārceļ ripu pāri. Viņa kājsargām lieliski nospēlē Fjodorovs, Latvija vadībā ar 1-0 un turpinam uzbrukt. Grīnbergs met pa vārtiem, tomēr nespēja pārspēt vārtsargu. Atkal Mintautišs labi nospēlē, Grīnbergs met virsū vārtsargam. Noslēdzošajā trešajā periodā Norvēģija devās atspēlēties, atkal vārtos Jānis Voris, lielisks, vairākas reizes viņš glābis savu komandu. Pazaudējis mūsu aizsargs, pēc tam arī Voris, bet gal galā vārti vēl joprojām sausi. Latvijas saņēmās, mēģinājām doties arī uzbrukumos, pēc tam Arnicāns viens pats pret vārtsargu, nošļūk viņam ripa no nūjas lāpstiņas, lieliski piespēle Arnicāns, netrāpa par ripu. Brants ar ripu kļūdās, Brants Norvēģijai lieliska iespēja, atkal Jānis Voris glābi komandu. Brantam tiešām neuzmanības kļūda, bet Voris glābi gan viņu, gan visu komandu, vēl joprojām 0 Latvijai ielaisto vārtu ailītē. Pēc tam metāmies uzbrukumā, gribējām gūt trešos vārtus. Un šeit lielisks garš uzbrukums, gal galā tomēr nespēja Barkovskis aizsniegties līdz ripai. Lieliski uzbrukām, šeit neapstājāmies arī pašā uzbrukuma noslēgumā. Šeit mazliet Barkovskim pietrūkst. Vairākums Latvijai Rudolfs Polts un Ričards Grīnbergs otro spēli pēc kārtas. Šī saikne strādā. Lieliski Rudolfs Polts ierauga Ričardu Grīnbergu un Grīnbergs nodemonstrē fantastisku individuālo meistarību, saņem ripu, apgriežās un raida ripu vārtos. Norvēģi tam nebija gatavi, ne vārtsargs, ne aizsargi. Ričardam Grīnbergam bravo, 2-0 Latvija vadībā. Otro spēli pēc kārtas Polts plus Grīnbergs. Norvēģija pašā spēles izskaņā noņem vārtsargu, mēģina atspēlēties, bet Millers acīgākais savā aizsardzības zonā, raida ripu pāri visām zonām un 3-0 Latvija pārspēja Norvēģiju. Otrā uzvara Latvijai divās spēlēs, lieliski iesākts U18 čempionāts pirmajā divīzijā A grupā. Oļegs Sorokins var būt apmierināts, Latvija uzvar Norvēģiju 3-0.